Labdien, preses konferences dalībnieki, žurnālisti, klausītāji, skatītāji. Esiet sveicināti preses konferencē, kurā informēsim par šodien ministru kabineta un krīzes vadības padomes kopsēdē izskatītiem jautājumiem un pieņemtiem lēmumiem. Preses konferences noritēs sekojoši. Sākumā vārds kopsēdes dalībniekiem, sākot ar ministru prezidentu. Pēc tam žurnālistiem būs iespēja uzdot jautājumus. Sākam preses konferenci. Vārds ministru prezidentam Križāņam Kariņam. Paldies. Labdien visiem. Šodien mums bija, varētu teikt, jau kārtējā ministra kabineta un krīzes vadības padomes kopējā sēde, kur mēs apskatījām kopējo situāciju ar pandēmijas izplatību Latvijā. Mēs šonedēļ pirmo reizi vērojam tādu zināmu stabilitāti skaitļos. Tas ir mums šobrīd saslimstība valstī neizrāda pieauguma tendences. Bet, diemžēl, mūsu situācija slimnīcās joprojām ir izteikti kritiska. Ņemot visu vērā un arī saprotot, ka mūsu mērķis nav tikai nostabilizēt situāciju, bet mums ir nepieciešams samazināt saslimstību, valdībā šodien mēs lēmām, ka mēs pagarināsim esošos ierobežojumus, kādi viņi šobrīd ir, līdz 7. februārim. Bet no pirmdienas, mazākām klasītēm, kurām šobrīd ir noteikts pagarināts brīvdienas, viņas atsāks mācības, bet viņas atsāks šīs mācības attālināti. Vēl šodien mēs arī runājam par mūsu atbalsta pasākumu, jo šajos apstākļos, kur mēs esam spiesti ieviest zināmas ierobežojumus, kurām ir neizbēgamas sekas mūsu ekonomikā, mēs savu atbalstu esam jau pagarinājuši līdz 30. jūnijam, Mēs esam pacēluši to saucamo grīdu izmaksām no 330 uz 500 eiro, jo agrāk mēs arī esam padziļinājuši atbalstu, respektīvi mēs jau lēmām agrāk dubultot atbalstu uzņēmumu apgrozāmo līdzekļu subsīdiem, lai viņiem būtu vieglāk nomaksāt savas īres maksas vai apkuras rēķins un tā tālāk. Tad šodien mēs lēmām tieši spērt konkrēti soli pretī skaistumkopšanas industrijai kā tādai, tai skaitā frizieriem, un turpmāk šie cilvēki varēs nepastarpināti pieteikties uz pieejamo atbalstu, tātad viņiem nebūs jāgaida, vai darbdevējs piesakās vai nepiesakās. Šie cilvēki, kuri ir nozarē, kuri ir ar rīkojumu šobrīd slēgti, lai ierobežot cilvēku pulcēšanās, tie darbinieki, frizieri, citi skaistumkopšanas speciālisti varēs pieteikties nepastarpināti. Bet es domāju, sīkumos tad mūsu veselības ministrs Daniels Pavļots varēs skaidrot, un mūsu finanšu ministrs Jānis Reivs, kas vada arī šo plašāko darbu grupu, kas skat tieši kādā veidā mēs varam vēl vairāk paplašināt mūsu atbalstu sistēmu. Paldies! Es paldies un lūdzu vārds veselības ministram Danielam Pavļutam. Sveiki! Šodien valdība lēma vairākus būtiskus ar veselības nozares saistītas jautājumus, un es iezīmēšu galvenos. Un tomēr pirms tam es gribu iezīmēt arī to izpratni par situāciju, kur mēs šobrīd atrodamies. Faktiski, vairāku mēnešu garumā mums saslimstības rādītāji un slimnīcu noslodzes rādītāji ir tikai pasliktinājušies. Un mēs esam sasnieguši patiešām ļoti sliktu līmeni, kritisku situāciju, un slimnīcas ir pārslogotas, un, diemžēl, arī mirstība ir ļoti augstā līmenī. Man jāsaka, ka šodiena ir tā diena, kad mēs Latvijā esam pārsnieguši 1000 mirušu cilvēku robežu. Aizvadītajā diennaktī mēs esam saņēmuši ziņas par 29 no COVID-19 mirušiem cilvēkiem, un šis kopējais no COVID mirušo cilvēku skaits Latvijā tagad pārsniedz 1012. Ir labi, ka pateicoties Latvijas sabiedrības sadarbībai un pacietībai un ierobežojumiem un drošības pasākumiem, kas ir spēkā, mums ir izdevies šobrīd, un es pasvītrošu vārdu šobrīd, apturēt situācijas pasliktināšanos. Diemžēl šis stāvoklis vēl ar vien ir kritisks, līdz ar ko es aicināju šodien valdībā kolēģus izprast šo situāciju, es aicinu Latvijas sabiedrību izprast situācijas nopietnību, to, ka smagi slimo COVID pacientu skaits slimnīcās ir liels, un tam ir tendence palielināties, un slimnīcu pārslodze īstermiņā nav atrisināma.
Līdz ar ko no mums pašiem ir atkarīgs tas, vai mums izdosies tagad ne tikai apturēt šo saslimstības pieaugumu, bet arī iet uz saslimstības samazinājumu. Es gribētu aicināt Latvijas sabiedrību, kā tāpat kā šodien valdība aicināja nospraust jaunu mērķi. Izvirzīt par mērķi būtisku saslimstības samazinājumu. Šobrīd runāt par atvieglojumiem, par ierobežojumu pārskatīšanu nav nekāda pamata. Mēs esam absolūti kritiskā situācijā. Ja varbūt ikdienas uz ielas pilsētās un ciemos un mājās to nejūt, tomēr slimnīcās šī kritiskā robeža ir sen jau pārsniegta. Tāpēc mēs aicinām Latvijas sabiedrību censties kopīgiem spēkiem katru no mums tiekties samazināt šo saslimstības rādītājus. Eiropā šobrīd mēs stipri pārsniedzam vidējos. Ja Eiropas rādītājs 14 dienu laikā kumulatīvajam saslimušo cilvēku skaitam ar COVID-19 ir 425 uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju, tad Latvijā šobrīd šis rādītājs ir 689. Mēs tālu, mēs pusotru reizi pārsniedzam Eiropas vidējos rādītājus. Diemžēl arī mirstības rādītājs stacionāros mums ir augstāk nekā Eiropā vidēji. Līdz ar ko mēs ļoti nopietni strādāsim pie tiem pasākumiem, kurus turpmāk nepieciešams veikt, saprotot, ka ārkārtas situācijai acīm redzam būs nepieciešams pagarinājums, tur nav īsti citu iespēju, un Veselības ministrija konceptuāli diskusijai šodien piedāvāja arī citu pieeju, kā šos ierobežojumus vērtēt. Mēs piedāvājam tā dēvēto luksafora principu, skaidri nosakot pie kādām robežu vērtībām uz priekšu nākotnē, turpmākajās nedēļās un mēnešos, mēs varētu pārskatīt ierobežojumus. Ja mēs sasniedzam vēlamos rādītājus, ja mēs samazinam saslimstību līdz konkrētam līmenim. Kā tādu darba versiju, kā skaitli, kas ir plaši izskanējis Eiropas ekspertu un Latvijas ekspertu sarunās, ko rekomendē arī Eiropas slimību kontrolas centrs, tie ir 200. 200 saslimšanas gadījumu divu nedēļu laikā kumulatīvi uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju. Atgādinu, ka Latvijā šis skaitlis šobrīd ir 689. Par citiem jautājumiem runājot, šodien valdība atbalstīja ilgi lolotu, vēl ministrs Ilzes Viņķeles laikā izstrādātu informatīvo ziņojumu, plānu psihiskās veselības atbalstam un uzlabošanai Latvijā. Tas ir īpaši svarīgi COVID sakarā, jo tā nav bijusi prioritāte arī agrāk mūsu iedzīvotāju psihiskā veselība un līdzekļu ir trūcis piepratim kaimiņu valstīm un Eiropas Savienības valstīm. Un šodien valdība atbalstīja šī informatīvā ziņojuma virzību un piešķīra arī līdzekļus. Vairāk nekā 7 miljonus eiro šīta plāna īstenošanai jau šogad. Tas dos iespēju sniegt psiholoģisko palīdzību pavisam drīz jau mediķiem, slimnīcās, pusaudžiem, vecāku gadagājumu cilvēkiem, nodrošināt līdzekļus ģimenes ārstiem, lai nosūtītu pie psihologiem un psihiatriem savas prakses pacientus un daudz citas lietas, kā arī vienotu psiholoģiskās palīdzības tāruni. Un visbeidzot, šodien pulkstens trijos, tātad pirms 40 minūtēm, noslēdzās arī pieteikšanās termiņš uz vakcinācijas projekta biroja piecām vakancēm, uz pieciem galvenajiem amatiem. Un uz šo brīdi, tas, kas ir saskaitīts, ir, ka mēs esam saņēmuši 416 pieteikumus uz šīm piecām vietām. Tātad cilvēki ir gatavi pieteikties, ziedoties Latvijas vārdā, un mēs tagad cītīgi strādāsim, lai no šiem vidēji 80 pieteikumiem uz vienu izsludināto vakanci atlasītu pašus labākos speciālistus. Paldies! Lielas paldies! Atgādinu un aicinu mediju pārstāvjus, ja jums ir jautājumi, tad lūdzu celiet rokas vai arī iesūtiet mums savus jautājumus tērzētavā. Un lūdzu vārds finanšu ministram Jānim Rēram. Labdien! Tātad šodien valdība, kā jau premjerministrs Kariņkungs teica, ir apstiprinājusi izmaiņas vai papildinājumus noteikumos par dīkstāvi un subsidētām darbvietām, dodot iespēju kosmetoloģijas un skaistuma kopšanas nozarē strādājošiem patiešo pieteikties pabalsta saņemšanai. Tas, mūsuprāt,
palīdzēs katram strādājošam šajā nozarē, kurš janvārī, kā mēs zinām, ir šī nozare slēgta, pieteikties, neņemot vērā to situāciju, kas bieži izveidojas, ka uzņēmuma vadība nevēlas pieteikt savus darbiniekus šādam atbalstam. Šie noteikumi ir izstrādāti, papildinājums ir izstrādāts ciešā sadarbībā ar Latvijas kosmētiķu asociācijas pārstāvjiem un īpaši paldies gribētu pateikt Renātei Reinsonē, kā arī ar skaistumkopšanas speciālistu asociācijas pārstāvjiem un īpaši paldies Sabīnei Ulbertei par šo risinājumu meklēšanu. Es aicinātu visus, kam ir pazīstami, aicināt cilvēkus, kas strādā šajā nozarē, pieteikties pabalsta saņemšanai. Jo, kā es jau atzīmēju vienā no iepriekšējām preses konferencēm, tātad no 9000 reģistrētiem un strādājošiem cilvēkiem pieteikušies ir tikai pusotrs tūkstot vai par pusotru tūkstot ir iesniegt iesniegumu. Šeit arī esam atrisinājuši jautājumu par apkalpojošo personālu, gan par tiem, kas pieņem pakalpojumus, gan par tiem, kas varbūt uzkop šīs telpas. Visi, kas ir strādājuši uz šo laiku rudens, ir laipni gaidīti un ir jāpiesakās, un šis atbalsts tiks piešķirts. Ir arī atrisināts jautājums par tiem strādājošiem, kuriem bija patentu maksājumi, jo no 1. Janvāra patentu maksājumi nepastāv. Tātad šeit nav svarīgi, ka jums nav patentu 1. Janvārī un nav nepieciešams arī pārreģistrēt savu uzņēmēju darbību, jo viennozīmīgi šīs darbības nenotiek. Līdz ar to vienīgais rādītājs, ka jums ir bijuši pastāvīgi ieņēmumi septembris, oktobris, novembris kādā no šiem mēnešiem un jūs esat bijuši darba attiecībās. Tātad nedaudz par statistiku. Tātad dīkstāves pabalsti ir saņemti 25143 pieteikumi dīkstāves un subsīdiju pabalstiem kopējā apjomā 20 miljonu eiro. Un ir izmaksāti 10 tūkstots uzņēmumu iesniegumu apkalpot un ir izmaksāti dīkstāves pabalsti 13 258 tūkstoši apjomā, subsīdijas ir izmaksātas 4 300 000 apjomā, pašnodarbinātiem, te ir 6 tūkstoši pašnodarbinātiem izmaksātā summa ir 1 600 000 un 1500 patentu maksātāji ir saņēmuši 432 000 eiro. Ir arī noslēdzies iesnieguma pieteikums apgrozāmo līdzekļu plūsmas nodrošināšanai, un šeit ir saņemti 3632 iesniegumi par kopējo summu 26 miljonu eiro. Šis iesnieguma apjoms ir noslēdzies iepriekšējo apgrozāmo līdzekļu saņemšanai. Tātad tiem noteikumiem, kas bija spēkā līdz gada beigām. 26 miljoni, tā ir viena no lielākām mēnešu laikā pieteiktām summām izmaksātām, un mēs arī esam šo summu janvāra mēnesī, ņemot vērā, ka jau trešais mēnesis ierobežojumu esam dubultojuši, līdz ar to mēs plānojam, ka šie līdzekļi, kas nonāks uzņēmējiem apgrozāmo līdzekļu kompensēšanai, varētu būt ap 50 miljoni eiro pieteikumi. Izskatīt ir, tātad pieteikšanās termiņš bija 15. Datums un jau 13. 14. Sāk izskatīt un izmaksāt pirmos maksājumus. Uz šo dienu izskatīt ir 354 iesniegumi, kas ir apmēram 10% no iesniegtiem pieteikumiem un izmaksāt ir te jau 3 miljonu eiro līdzekļi. Viennozīmīgi, ka šis ir jauns pakalpojums, jauns
subsīdiju veids, un valsts ieņēmumu dienestam ir nepieciešams laiks, lai iestrādātos, lai attīstītu procedūras. Līdz ar to vakardienas rādītājs 100 uzņēmumi tiks kāpināts, un mēs esam pārunājuši ar valsts ieņēmumu dienesta vadību par to, ka līdz mēneša beigām, līdz janvāra beigām visiem uzņēmumiem, kuriem pienākās šis atbalsts, ir jāizmaksā atbalsts. Viennozīmīgi, ka tas prasīs papildus laiku, papildus varbūt laiku arī brīvajās dienās, bet šis darbs ir veicams. Un jau piesakoties par janvāri, februāru mēnesī, viennozīmīgi šīs procedūras jau būs izstrādātas un atcerādātas un izmaksas ies raitāk. Izmaksas privāta personām, kuras netiek arī vērtētas pēc uzņēmuma nomaksas, nodokļu nomaksas vai kādiem citiem kritērijiem, tātad izmaksas strādājošiem ir vidēji 5 dienu laikā un netiek nekādā veidā kavētas. Tas būtu īsumā par to, kādu pabalstu mēs sniedzam un kāds ir stāvoklis pabalsts sniegšanā. Paldies! Paldies pāriem pie nākamās sadaļas pie žurnālistu jautājumiem. Atgādinu, ka preses telpā ir arī slimību profilaks un kontrolas centra pārstāvis epidemiologs Jurijs Perevoščikovs. Ja jums ir kādi jautājumi, tad viņš arī ir pieejams atbildēm. Un aicinājums ir vienā reizē uzdot vienu jautājumu un arī minēt, kam jūs šo jautājumu adresējat. Un lūdzu, sākam jautājumu sesiju. Lūdzu, vārds Anastasijai no LTP 7. Jā, labdien, es pieļauju, ka varbūt Reira kungs varētu atbildēt. Pieļauju, ka daudziem vecākiem, daudzi vecāki nevarēs atstāt savus bērnus vienus jau no nākamās nedēļas. Vai ir paredzēta kāda palīdzība vecākiem un kā, ja ir, tai varētu pieteikties? Paldies. Tātad precīzi pasakot, mēs jau ieviešot ārkārtas situāciju esam paredzējuši. Iespēju slimības labu saņemšanai šādām situācijām. Tiem vecākiem, kuriem ir dīkstāvi vai subsidētās darba vietas papildus, arī tiek izmaksāti tātad, dīkstāvas gadījumā 50 eiro apjomā par katru bērnu ģimenē, par katru bērnu, kas aug ģimenē, un šīs izmaksas veids valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra. Vecākiem nekas nav jādara īpaši, bet valsts ieņēmuma dienests izmaksājot dīkstāvus pabalstu nosūta informācijas pieprasījumu valsts sociālajai apdrošināšanas aģentūrai, kur automātiski veic šo maksājumu. Paldies, un lūdzu vārds jautājumam Sarmītē no Delfiem. Labdien, man ir precizējošs jautājums saistībā ar ierobežojumu pagarinājumiem. Vai tas nozīmē, ka arī nedēļas nogalēs līdz 7. februārim paliek spēkā arī maisaide, jeb komandantstunda? Tas droši vien veselības ministram vai premjeram. Paldies. Jā, tiešai brīdī es pieņemu. Varbūt es varētu atbildēt. Jā, tas to paredz. Jā, ok, paldies. Paldies. Es atvainojos, ka apjuku šai brīdī. Labi, turpinām preses konferences un lūdzu vārds Mārim no LTV. Paldies. Per Voško, kungs, vai jūs varētu pamatot savu viedokli, kādēļ šobrīd mazāko klašu skolēni, arī lietojot maskas, piemēram, un ja viņi ir vienīgās klases skolā, nedrīkst doties mācīties klātienā? Jā, paldies par jautājumu. To, ko mēs redzējām šajā nedēļā, tas ir pirmais gadījums kopš septembra, pirmā nedēļa, kad mēs redzējām, ka drusciņi samazināja saslimstībā. Testu skaits nav samazinājis, tas ir kaut kāds panākums jau ir, gandrīz, ka plato ir sasniegta, bet mēs nevaram būt apmierināti ar šādu rezultātu, jo gadījumu skaits Latvijā ir ļoti liels, joprojām 850 gadījumi katru dienu, tie ir potenciāli infekcijas pērekļi. Mēs esam krietni lielākie ar savu saslimstību, salīdzinot ar citam Eiropas valstim, piemēram, kura arī pasakumus tikai stiprinā, tāpēc, ka galvenais izaicinājums Eiropas Savienībai pašreiz tie jaunie celmi, vai mēs atkartosim to scenāriju, kurš ir izveidojis Lielbritānija, Portugāle
vai īrija, vai mēs tomēr mēģināsim maksimāli samazināt saslimstību, lai vismaz ar tiem pērekļiem, kuri palīgs, būtu vieglāk cīnīties. Švakar mēs jau paziņojam, ka ir 4 gadījumi ir ievesti vēl papildus klāt, kas vismaz tie gadījumi, kas ir konstatēti, cik daudz gadījumi, kas nav konstatēti. 2 gadījumus mēs novērojam arī sekundāru izplatīšanas no šiem angļu celmiem, apvienotas karalistes celmiem. Labi, ka šie cilvēki tomēr turpinā pašizolāciju. Tātad izaicinājums dotajā brīdī ir liela saslimstība joprojām, trausla epidemiologiska situācija un risks, ka ja mēs tomēr nesagaidīsim lielāko efektu no pasakumiem. Pasakumi darbojas, ka tie pasakumi efektivitāte bija novērota brīvdienas. Kas notiek tagad, mēs vēl redzēsim, un tie jaunie celmi, tas ir jauns izaicinājums arī. Paldies! Paldies, un lūdzu vārds jautājumam Silvijai no Leta, es pieņemu. Jā, sveiki. Man ir arī precizējošs jautājums vai par Voščko kungam vai veselības ministram par izmaiņām uz mācību procesu. Līdz šim klātienē bija ļauts īstenot tikai klīnisko praksi rezidentūrā un praktiskās nodarbības sastāv studiju gada medicīnas studentiem. Vai tās turpmāk varēs notikt klātienē vai nē? Paldies. Es pieņemu, ka ministram vai pie Voščko kungam. Es varu pateikt to, ka šodien mēs lēmām nemainīt neko no iepriekš lemtā, līdz ar ko ar niansētāk atbildi, ja Pirvašiko kungs var līdzēt, tad es lūdzu, jā. Jā, es pilnībā piekrītu tam, ka tie pasakumi, kas paredzēti, vēl kādu laiku mēs turpināsim, ja mums svarīgi dabūt šo patiešam izteikto samazinājuma tendenci, patiešam situācijas uzlabošanas. Svarīgi par medicinas augstskolam arī domāt par to, ka nākamajā gaina būs arī notikta tā vakcinācija šiem medicinas studentiem, kuri kontaktējas ar pacientiem. Tas arī svarīgi, to vai es to arī paturēt prātā, tas ir svarīgs aizsardzības mehanizms. Paldies! Un paldies, un ejam tālāk, un lūdzu vārds Raibim no Leta. Sveiki, es gribēju tad laikam Kariņkungs Olīv, ja? Jā, tad precizējuši jautājums par ierobežojumiem. Tad es saprotu, ka šodien tika pieņemts konceptuāls lēmums un gala lēmums, bet pagarinājumi tiks pieņemts ceturtdien valdības sēdē. Vai tu vari lūdzu atkārtot vēlreiz jautājumu, jo mēs dzirdējām daļu jautājumu. Bija jautājums, vai lūdzu var atkārtot? Jā, ja tagad dzirdat? Dzirdam, jā. Tagad ir viss, ok. Jā, tad pirmā daļa bija, vai šodien bija konceptuāls lēmums, un tad gala lēmums būs ceturtdien. Un vai tiks spriest ceturtdien arī par kaut kādiem, nezinu, jauniem ierobežojumiem vai esošo mīkstināšanu? Paldies. Jā, paldies. Tātad, lai būtu pavisam skaidrs, mēs šodien pieņēmām lēmumu, ka līdz 7. februārim mēs atstāsim visus ierobežojumus tieši tādi, kādi viņi ir. Protams, ceturtdien mēs to konkrēti apstiprināsim, bet mēs šobrīd redzot, ka situācija joprojām ir kritiska, mums ir jāpanāk nevis tikai situācijas nostabilizēšanās, bet reāli slimības saslimstība, mēs šobrīd esam spiesti atstāt visu, kā ir. Paldies, un šajā brīdī mums ir... Es atvainojos ar to piebildu, ko es teicu sākumā, ka no pirmdienas mazās klasītes atsāks skolu, bet neklātienē. Tā būs tā vienīgā maiņa, bet no tā, ka skolas darbība klātienē joprojām nenotiks. Paldies, un mums ir arī iesūtīts jautājums. Jautājums ir no Ingas, no Jelgavniekiem, un jautājums ir adresēts Rērkungam saistībā tad atbalsts saņemšanas iespējas skaistumkopšanas nozarē šobrīd ir parādījušās vairākas problēmas šajā sfērā. Vai domājat ilgtermiņā netiek plānots veikt kādas izmaiņas skaistumkopšanas darba organizēšanas normatīvajos dokumentos? Tādas diskusijas nav bijis. Pozitīvais ir tas, ka asociācijas, kuras es jau minēju, ir vienojušās ar valsts ieņēmumu dienestu par regulāru sadarbību, par regulāru informācijas apmaiņu un arī par iespējām ziņot par jaunām tendencēm, kas ir
gan nodokļu jomā, gan arī atbalstu jomā. Līdz ar to šī krīze arī tiek izmantota kā iespēja, un es domāju, šī iespēja būs šo nozaru ciešāka sadarbība, kur mums arī ir pozitīva pieredze ar daudzām citām nozarēm, kurām ir sadarbība ar valsts ieņēmumu dienestu. Paldies! Paldies, tā, un ejam lūdzu tālāk, un šobrīd vārds Mārim no LTV. Paldies, jautājums Pavļut kungām minējāt šo luksuforu principu. Vai varat minēt, varbūt tas nedaudz tālā nākotnē, bet tomēr pie šīs 200 saslimušo robežas, vai ir jau iezīmēt arī pirmie ierobežojumi, kurus šādā gadījumā varētu atvieglot? Paldies. Jāsaka, ka šī privilēģija lemt par atvieglojumiem mums jau pagaidām stāv tālā nākotnē priekšā. Konkrēti šobrīd es jums atturēšos atbildēt, lai gan Veselības ministrijas iekšējos apsērumos mēs esam modelējuši, kuri atbrīvumi varētu būt tādi, kurus pie šī līmeņa varētu arī ieviest. Bet ļaujiet lūdzu mums laika posmā līdz 7. Februārim sadarbībā ar citām ministrijām un arī patiesībā dialogā ar nozarēm pārunāt šos jautājumus. Tā kā šobrīd gatavs atbildes man nebūs. Paldies un lūdzējam tālāk un lūdzu vārds jautājumam Sanitē no Delfiem. Labdien, man ir jautājums Jurijam Perevošiko un iespējams arī Veselības ministram, ja nevarēs atbildēt visu. Man ir par Valmiju, par to gadījumu ar ģimenes ārstu. Vai jūs varat paskaidrot, kā tur ir situācija, tāpēc, ka pagājušā nedēļā, kad izplatīja informācija, bija, ka viņš ir pieņēmis ar simptomiem pacients un bija faktiski divas nedēļas no decembra beigām, jau bija pagājuši gan vairāk, ka cilvēkiem bija jāpiesakās. Vai tur ir konstatēts uzliesmojums un nu, skaitļos pagaidām neizskatās? Paldies, vai jūs varat kaut ko paskaidrot? Paldies par jautājumu. Situācija bija patiešām diezgan tāda negaidīta. Šoreiz mēs noskaidrojam, ka šis cilvēks ir simptomi parādījies krietni pirms tā laika, kad viņš bija hospitalizēts. Parasti pie kontaktiem ar ārstiem vai ārstnici bez personam mēs nosakam kontaktu personas tieši sadarbībā ar konkrēto ārstnici bez personu. Šajā gadījumā tas, diemžēl, nebija iespējams, tāpēc mēs bijām spiesti vērsties pie sabiedrības un brīdināt sabiedrību. Mums nākamajā dienā zvanīja 168 cilvēki, puse no viņiem, turmākais dienas arī bija zvani, puse no viņiem bija konstatēta, ka piešķirt status, ka kontakta personai, tāpēc, ka bija augsta riska kontakts pusē, kontakts bija tāds gadījumā, kontakts, kad vajadzētu novērot veselību. Dažiem gadiem mēs konstatējam uz dotu brīdi, ka ir slimības simptomi, mēs turpinām darbu, uz dotu brīdi es nevaru pateikt, vai ir kādam apstiprināta slimība vai nav, to mēs vēl pētīsim, bet reakcija bija, nu, tāda, es domāju, ka savlaicīga, un galvenais bija cilvēkus pabrīdināt par šādu potenciālu risku, un tas ir mūsu uzdevums, tas ir mūsu mērķis, ja cilvēks ir brīdinās, viņš var veikt testēšanu, viņš var arī nodrošināt mājas karantīnu, lai neļautu turpmākai infekcijas izplatīšanai, tad pasakumi bija standarti. Paldies! Paldies, vai Veselības ministram ir papildus komentārs? Es varu piebilst no savas puses to, ka patiešām šo situāciju mēs vērojam un nu, teiksim, visi iesaistītie dienesti. Tajā pirmajā dienā, kad šī informācija tika zināma, tad sadarbībā ar pašvaldību, un man jāsaka liels paldies arī Valmieras pašvaldībai un citām iesaistītajām pusēm par tādu operatīvu informācijas apmaiņu, lai apzinātu šos cilvēkus un rastu risinājumus. Jo cits starpā tūlīt pat tika rasts arī risinājums vairākas ģimenes ārstu prakses piekrita būt par šīm te kontaktpunktiem un palīdzēt šiem pacientiem, kas bija palikuši bez ģimenes ārsta un kuriem bija bažas un jautājumi šajā situācijā. Diemžēl šādu situāciju izslēgt mēs nevaram. Tas tikai raksturo šī vīrusa izplatības dabu, ka ir šie gadījumi, kad ir cilvēki, kuri savu lēmumu, rīcības un arī, kā lai saka, brīžiem elementāru drošības prasību nepildīšanas dēļ izraisa šādus incidentus, kuriem ir liela varbūtība risks būtiski izplatīt inficēšanos un radīt tāds inficēšanās sprādzienus vietējā mērogā. Tā kā šis ir tāds piemērs, kurā, es domāju, katrs no mums var apjaust savas individuālās rīcības sekas priekš citiem cilvēkiem. Tā kā es aicinātu šo ņemt par piemēru,
kā noteikti nevajag darīt. Un lietot maskas un distancēties un simptomu gadījumā būt absolūti piesardzīgiem un vērsties pie speciālistiem un veikt testus. Paldies. Es varbūt arī papildināšu šo epidemiologiem. Tas nav nekas jauns. Mums ir visu laiku notiek sadarbība ar ģimenes ārstiem, ar ārstiem no slimnīcas, jo, bet ir laba ziņa, ka no 16% no visiem gadījumiem, kas saistīti ar ārstniecības pakalpojumu sniegšanu, pagājušajā nedēļā COVID gadījumi no visiem gadījumiem samazinājas līdz 5%. Tātad uzlabošanas ir redzamā veselības aprūpes sistēmā un mazāk cilvēku inficējas tieši saņemot pakalpojumus vai kontaktējoties ar saviem kolēģiem ārstniecības iestādēs. Paldies! Paldies un uzvārds jautājumam Jevgenijai no LTV 7. Labdien! Man būs jautājums Kariņa kungam. Sakiet, lūdzu, vai Latvijā varētu bez citām valstīm vispār organizēt hokeja čempionātu, vai valdība varētu tam piešķirt līdzekļus, un par otro arēnu varbūt jūs varat pakomentēt, vai vispār ir idejas, kur tas varētu notikt. Paldies. Jā, paldies jums par jautājumu. Tātad šobrīd mēs zinām tikai viens, kad Starptautiskā hokeja federācija ir izlēmusi, un manuprāt, pareizi izlēmusi, nerīkot čempionātu posmu Minskā, Baltkrievijā. Mēs no savas puses esam gatavi rīkot savu posmu, kā mūsu valsts jau pirms vairākiem gadiem bija vienojusies ar Hokeja federāciju, un mēs gaidām, kāds būs lēmums no Hokeja federācijas, kur rīkot otro posmu. Viens no variantiem, kas izskan arī presē, ka varētu visu rīkot Rīgā. Mums tāds piedāvājums nav bijis, tāds lēmums no Hokeja federācijas nav, bet ja tāds lēmums būtu, tad, protams, būtu ļoti praktisks jautājums par finansēm, jo nenoliedzami tas nākt ar papildus izdevumiem, un šobrīd nav paredzams, ka šāds čempionāts vai nu Rīgā vai citā Eiropas pilsētā šobrīd varētu būt ar ievērojumu vai vispār ar skatītāju līdzdalību, tātad tur nebūtu arī iespējas nu, pārdodot biļetes, atgūt izdevumus. Tātad, ja tāds lēmums būtu, tad tur būtu ļoti praktiskas dabas sarunas ar Starptautisko hokeja federāciju, kā viņi saredz, bet jebkurā gadījumā mēs šobrīd gaidām, kāds tad būs viņa lēmums. Es saprotu, ka viņi šonedēļ tieši par šo jautājumu runā. Paldies, un lūdzu vārds jautājumu Māri no LTV. Paldies, jautājums Pavļūtu kungam. Vai lielā interese par vakcinācijas biroju vakancēm varētu aizkavēt plāns, ka birojas jau šonedēļ sāk darbu, ņemot vērā, ka jums šie vairāk nekā 400 pieteikumi vēl jāizskata? Jāsaka, vairāk nekā 600. Jā. Nē, pārteicos, 461, jums taisnība, Klūks kungs. Vispirms es gribētu teikt paldies visiem, kas ir pieteikušies, pats svarīgākais, jo acīm redzot, šis nav tikai atalgojuma jautājums, tas ir jautājums par gatavību palīdzēt latviešai grūtajā situācijā un likt lietā savu pieredzi un zināšanas, bet es ceru, ka tā ir arī ticība procesam, tam, ka mēs šādā kaut arī spiedīgos laika apstākļos ejam šo te atklātības ceļu, un es paļaujos uz to, ka cilvēki uzticās mūsu spējai godīgi atlasīt vislabākos. Tā arī mēs rīkosimies, mēs esam piesaistījuši palīgā šo procesu profesionalizēt pieredzējušu personāla atlases kompāniju, kas mums ir sagatavojusi vadlīnijas, kādā veidā veikt intervēšanu, kādus jautājumus uzdot un kā pieņemt lēmumus ar kritēriju palīdzību un tā tālāk. Ir izveidota komisija, kurā ir gan valsts kancelējas vadītājs Tiskovska kungs un ministrijas cilvēki, arī pats es šo komisiju vadīšu un personīgi pāraudzīšu šo kandidātu izvēlu. Tas mums droši vien varētu paprasīt vairāk laika nekā sākotnē iecerētā viena diena rīt, ja? Bet es ļoti ceru, ka ar šo te lēmumu pieņemšanu līdz nedēļas beigām mēs būsim tikuši galā. Es paldies, mums tuvojās beigām atvēlētais laiks preses konferences aicina vairāk necelt rokas, un tad mums ir palikuši vēl trīs jautājumi, un šai brīdī dod vārdu Jānim Labucam no TV24. Laba diena visiem. Man ir divi jautājumi. Pirmais būs Perevošiko kungam, otrais visticamākais veselības ministram un vai premjeram. Pirmais jautājums Perevošiko kungam, vai šobrīd Latvijā lietotie COVID-19 testi atpazīst arī visas jaunās vīrusu mutācijas un paveidus,
Un otrs jautājums ir, vai šobrīd jau ir reāli apsvērta potenciāla iespēja noteikt mājasēdi ne tikai nedēļas nogalēs? Paldies. Jā, paldies par jautājumu, tātad par testiem. Testi, kas veicami, tie ir polimerāzes ķēdes reakcijas testi, kuri nosaka vīrusa gēnus. Visi testi, kas lietoti, viņi nosaka vairāk divus vai trīs gēnus, ne tikai vienu. Ja kāda gēna ir notikusi mutācija, tik un tā būs noteikti citi gēni, un pie apšaubāmiem rezultātiem mēs tagad arī iesākam atkārtot testu, tas ir viens. Tādi gadījumi dažreiz ir, nav daudz, bet ir, mēs iesakam atkārtot testu un atsevišķos gadījumus apšaubāmus aizdomīgus paraugus pārsūtam uz sīkāko, smalkāko izmeklēšanu tieši ievesto celmu identifikāciju, to sauc par sekvenēšanu. Un tātad kopumā varu secināt, ka tie testi, kas pašreiz ir, nosaka visus celmus, un pie apšaubāmiem rezultātiem veicamā apšaubāmais rezultāts mēs uzskatām, ka epidemiologi arī par pozitīvu. Mēs taisam, veicam pasākumus, organizējam nekavējoties, bet vadēmies pēc tam pēc partestēšanas rezultātiem. Paldies! Paldies, un saprotu, otrs jautājums varētu būt Pavļat kungam, tas bija par mājasēdi. Paldies! Mēs zinām, ka ir Eiropas valstis, kuras pamatā bažījoties par jauno īpaši lipīgo vīrusu paveidu izplatību, lai nesekotu, teiksim, īrijas bēdīgiem, piemēram, ir šobrīd jau izsludinājušas tādas komandantu stundas, ja mājasēdes arī darbdienās, to starp arī no 6 vakarā, kā piemēram Francijā. Šobrīd Latvijā šādi lēmumi nav pieņemti. Mēs, kā jau esam vēstījuši, nekādas izmaiņas attiecībā uz ierobežojumiem un drošības pasākumiem neesam veikuši līdz 7. Februārim. Un šobrīd jāsaka, ka mūsu rīcībā ir tie instrumenti, kas ir spēkā. Šobrīd šie instrumenti situācija ir stabilizējuši. Mums būtu jātiecās pēc turpmākas situācijas uzlabojuma. Es personīgi ceru, ka pie šāda pasākuma, kā mājasēde arī darbdienu vakaros, mums nebūs jānonāk. Speciālisti šobrīd to nerekomendē. Vienlaikus jāsaka, ka citās valstīs šāds pasākums ir ieviests, un vismaz teorētisku pasākumu klāstā tāds ir. Tas jautājums bija, vai ir apspriesta vispār iespēja šo realizēt? Man sanāks atkārtoties, eksperti, epidemiologi šobrīd šādu soli nerekomendē. Paldies. Jās šāda varbūtība ir tikusi pieminēta, bet šāds lēmums nav pieņemts. Paldies. Paldies, un turpinām lūdzu vārds Edgaram no LSM. Labdien, mans jautājums būs par Vošiko kungam. Tas saistībā ar augstiem mirstības rādītājiem, vai kāds jūsprāt būtu to izskaidrojums? Piemēram, salīdzinot ar Igauniju, kur saslimstības rādītāji ir visai līdzīgi, taču miršo skaits tur ir krietni zemāks. Vai tas būtu skaidrojums ar problēmām veselības aprūpē, vai sliktāk iedzīvotā imunitāte vai ko citu? Paldies. Principā es šeit varu pievienoties Eiropas slimību kontrolas un profilaksas pasaules veselības organizācijas secinājumam, kā būtu grūti salīdzināt dažādu valstu rādītājus, kas norada uz letalitāti saslimšanas gadījumā. Jo daudz, kas ir atkarīgs no ziņošanas sistēmas, no ziņošanas atrumā, un tāpēc būtu grūti patiešām vērtēt, kas notiek citas valstis ar šiem radītājiem, bet, kā teikt, mūsu sistēmā darbojas pēc šāda principa, ka ja cilvēks, kurš ir bijis ārstēts pret COVID infekciju, viņam ir letāls iznākums, ārsti var to paziņot, ir operatīva informācija, kuru mēs operatīvi saņemam no ārstiem, tas ir slimības iznākums. Slimības iznākums var būt COVID tiešais nāves cēlonis un varētu būt sekundārais vai veicinošais faktors. Pēc mēneša apmēram, kad ir savākti smalkaki dati par to, par no miršanas apliecības, kur tie nāves cēlonis sīkāk izvērtēti, tad veidojas gala statistika. Tad mēs pieļauju, ka labākais variants paļauties uz gala statistiku, bet kas ir svarīgs, vēl viens moments –
mums vajadzētu ņemt vērā, ka ne visiem cilvēkiem, kuriem ir COVID, bija veicinošs faktors vai sekundārs faktors, vai varbūt arī pat primārais faktors, nu, kopumā Eiropa, ne tikai Latvija, bija izmeklēti uz COVID. Tātad parasti, ja ir COVID uzliesmojums un smaga epidēmija skar kādu valsti, pie reizes papildu tam, ka mēs redzam apstiprinātus, laboratoriski apstiprinātus gadījumus, parasti arī redz slimības pārsniegumu virs standarta līmeņa. Un tāpēc gala secinājumus par, šiem, par šo COVID ietekmē, ietekmē uz mirstību Eiropa un katra konkrētā valsti vajadzētu darīt drusciņi arī vēlāk, ņemot vērā arī faktus par mirstības pārsniegumu virs vidēja mirstības radītāja konkrētajā mēnesī. Paldies! Paldies, un uzvārds Uldim no TV3. Sveicināt, labdien, jautājums veselības ministram. Lasu, ka veselības ministrija lūgu šodien apzināt aizsardzības nozares speciālistu iesaisti vakcinācijas nodrošināšanā. Ja veselības ministrija jums atbilda šajā vēstulē atpakaļ, ka viņi ir gatavi nodrošināt pilna cikla loģistikas procesu no plānošanas līdz izpildē, vai tas nozīmē, ka šajā vakcinācijas projekta birojā jūs varētu atteikties no loģistikas koordinātora vietas? Paldies! Jā, nu, paldies, mums ir bijušas nu, jau vairākas sarunas ar Pabriku kungu un, un nozars pārstāvjiem, un, un tas atbalsts, ko mēs šobrīd esam saņēmuši solījumu konkrētu, ir konsultatīvs atbalsts, un tas ir tas, ko mums pirmām kārtām arī vajag. Jo, kā jau iepriekš vēstīts, mēs šobrīd izstrādājam šo visaptarošas pirprātīgas vakcinācijas plānu, ja, tad veicam šī plāna uzlabojumus, Un, un iezīmējam scenārijus un tostarp arī šos te loģistikas risinājumus. Tā kā šeit bruņoto spēku loģistikas padomus mums ir ļoti nepieciešams. Savukārt, kas attiecās uz citām iesaistas formām mūsu klātienes sarunā un, un pēc tam komunikācijā, es saprotu, ka bruņotiem spēkiem būtu jāsaprot šis te kopējais risinājums. To var saprast tikai vakcinācija. Es atvainos plāna izstrādes fāzē un, un tad varētu runāt jau par, par konkrētu iesaisti. Es noteikti arī cits starpā arī šodien vēršoties pie kolēģa Pabrika šai vēstulē esmu lūdzis norādīt tos konkrētos veidus, kā bruņoties spēku varētu iesaistīties arī biroja darbā. Ja mēs redzēsim, ka kāds speciālists birojā nav nepieciešams, vai ja pēkšņi, piemēram, izrādīsies, ka kāds speciālists ir gatavs strādāt birojā brīvprātīgi un neprasīs algu, mēs visu šīs iespējas izmantosim. Tā kā jebkura palīdzība šim projektam būs nepieciešama un tiks ņemta pretī. Paldies, paldies. Mums pienāca laiks pēdējiem jautājumu šajā preses konferencē. Un lūdzu vārds Ivo no TV3. Jā, labdien, jautājums ministru prezidentam Krišjānim Kariņam. Veselības ministra Daniels Pauļuc jau ieminējās par to, ka varētu piedāvāt vai ir piedāvās, tad galam neuzķer, bet būs šis luksuforu kauts. Pauļuc kungs gan nebija pērna oktobra valdībā, tāpēc prasīšu premjeram. Oktobrs, laikam, pēdējā nedēļa bija, nu, valdība jau tā kā vienojās par tādu plānu. Mums bija četras krāsas, saucās stratēģija pandēmijas ierobežošanai, bet nu, beigās tur īsti neviens pie tā luksuforu neturējās toreiz. Ja mums tiešām šoreiz būtu kaut kas tamlīdzīgs, tad mēs pie tā arī turētos, vai nu, tas vairāk nu, tāds tiešām publiskās komunikācijas viedokļi, kas mums pēdējā laikā tomēr ir klibojusi. Jā, paldies. Tātad rudenī mums tas plāns ar tiem luksuforiem vienkārši stipri novēlot tika piedāvāts saldībai tad, ka faktiski viss notikumi bija jau aizskrējuši mums pa priekšu. Šobrīd tas, ko Pabļut kungs min, man liekas, tas ir pilnīgi pareizi, ir atgriezties pie tā, ir jau viens konkrēts cipars no veselības ministrijas piedāvāts, kas iespējams nedaudz precizēt šo, tas ir rādītājs 200. Tas ir konkrēts mērķis, kā mēs varētu tiekties, uz ko mums ir arī kā sabiedrībai jātiecās, lai mēs varētu skatīt, kādā veidā mēs pakāpeniski varētu sākt atcelt ierobežojumus. Tātad šoreiz Pabļut kungs skatās jau, manuprāt, pilnīgi pareizi un tālredzīgi uz priekšu. Mēs esam sasnieguši vai izskatās, ka šobrīd esam sasnieguši zināmu stabilitāti, kas ir pirmais solis, tad mums ir jāpanāk arī samazinājums no teju 700 uz 100 tūkstoši iedzīvotājiem 14 dienās lejā uz 200. Un pielietojot šādu principu, varētu gatavoties arī dažādas nozares uz soļiem, kurus mēs jau šobrīd izstrādāt, kas tie pasākumi būtu, un lai visiem būtu skaidrs,
tad, kad sasniegsim rādītāji, kas tad būtu tālāk. Tātad lielā atšķirība ir, ka tas šoreiz ļoti saulaicīgi piedāvāts, kā redzējums, kādā veidā mēs varēsim saprotamākā veidā iziet no šīs situācijas, nekā mēs, diemžēl, bijām spiest ieejot viņā iekšā. Es vai papildus komentārus veselības ministram? Paldies. Ar šo esam arī izsmēluši izrunāts jautājums. Lielas, lielas paldies preses konferences dalībniekiem, žurnālistiem, klausītājiem, skatītājiem, kā arī saku paldies kolēģiem no Valsts kancelējas komunikācijas departamenta, kas palīdzēja šo preses konferences norganizēt. Ar šo informēju, ka preses konferences slēdzam. Vislabu, līdz nākamajā reizē. Labvakar.